Thank you.
Ministrs kundze, viesi, kolēģi, ar šo brīnišķīgo vietas apkalpes skaņdarbu mēs sākam mūsu svinīgo godu doktoru inaugurācijas ceremoniju. Lūdzu jūs šajā sakarā skatos aicinu Rīgas Tradiņu universitātes vadības pārstāvis, rektoru profesoru Jānu Gardovski. Man ir tas gods nolasīt Rīgas Tradiņu universitātes senāta divus lēmumus par SDU goda doktoru ievēlēšanu. Rīgas Tradiņu universitātes 2017. gada 21. novembra senāta lēmums numurs 2.1.21.11.17. Par lielo personisko ieguldījumu, rūpējoties par veselības jomas studentu, profesionālās un sociālās labklājības izaugsmi un tam labvēlīgiem nosacījumiem ievēlēt Egīlu Gulbi par SVU goda doktoru, doktoru honoris causa. Rīga, 2017. gada, 21. novembris. Vairākas laboratorijas.
Gopkungs ir bijis Beļģijas medicīnas laboratoriju apvienības prezidents un arī Eiropas Savienības medicīnas speciālistu biopatoloģijas nodaļas prezidents. Dr. Gulbs ir strādājis arī Beļģijas veselības ministrijā. Dzīves gaitā Zegils Gulbs ir domājis par mūsu valsti. Vienmēr bijis Latvijas patriots. 1989. Gadā Gulbkungs piedalījās Vispasaules latviešu ārstu kongresa organizācijā. 1991. Gadā Briselē nodibināja Baltijas informācijas centru. Viņš ir vadījis arī latviešu biedrību Beļģijā. 1992. Gadā Egils Gulbs kļuva par Latvijas republikas pavalstiem. Vispasaules ārstu latviešu ārstu kongresā Dr. Gulbs uzstājās ar referātu Beļģijas klīnisko laboratoriju medicīnas aspektu, kas acīm redzot devu stimulu uzsākt Gulbu laboratorijas darbību Latvijā. Kopš tās dibināšanas 1993. Gadā Gulbu laboratorija kļūst par lielāko klīnisko laboratoriju valstī, tādējādi nodrošināt karjeras izaugsmas iespējas arī daudziem mūsu universitātes absolventiem. Dr. Gulbu darbības prioritāte mūžu garumā ir bijusi medicīna kā misija. Viņš ir prātis saskatīt lietas to tālākā attīstībā nākotnē un mērķtiecīgi strādājas, lai sasniegtu izvirzītos mērķus. Ikdienā kolēģi Dr. Gulbu raksturo kā cilvēcīgu, apņēmīgu un diplomātisku cilvēku. Viņš ir spējis saprasties ar dažādiem cilvēkiem arī visnotaļ atšķirīgās darba un ikdienas situācijās. Nākot uz tikšanos, Egils Gulbs vienmēr ir iepriekš sagatavojies, man šķiet tāda rakstura iezīme mums visiem lieti noderētu. Problēma jautājuma risinājuma meklējumos Dr. Gulbu raksturo struktūrētu zinātnisku pieeju. Viņš seko mūža izglītības postulātiem ikdienā nepārtraukti pilnai dojoties. Un ne tikai tas, Gulbkungs ir apveltīts ar smalku humoru sajūtu. Viņš daudz ceļo, lai iepazītu pasauli un atpūtas mikros nodotas golfa spēlē. Daudz personīgāks Egila Gulba devums vairākiem desmitiem Rīgas Stradiņa universitātes studentu. Rūpēs par jauno studentu izaugsmu jau vairāk nekā 60 universitātes medicīnas un pediatrijas studentiem tiek piešķirtas ikmēneša sociālās stipendijas. Tās ir mērķētas uz ikdienas dzīves apstākļu uzlabošanu, lai studenti savu laiku pilnībā varētu veltīt studijām. Tāpat laikā redzot lielo stipendiju pieprasību, lielo interesi par kā Gulbkungs nolēma par nākamo stipendiju ciklu, palielināt stipendiju fondu, lai naudas pietiktu visiem stipendiju pretendentiem. Nebaidos teikt, doktoram Gulbim piemīt iedzimtu inteliģenci. Viņš ir personība. Ar ieguldījumu studentu atbalstā tika radīts piemērs ne tikai universitātes topošajiem absolventiem, bet arī ikvienam Latvijas pilsonim, kā vairot vispār cilvēciskās pamatvērtības. Ar savu darbu Gulbkungs apliecina uzticamību un to augsto cieņu, ko simbolizē goda doktora nosaukuma piešķiršana. Paldies!
Kā jūs dzirdējāt, es esmu studējis Beļģijā un atgriezos Latvijā 1989. gadā. Piedalījos pirmo pasaules Latvijas ārstu kongresā un tur vispār karjera Latvijā sākā. Diezgan trauju, jo 2 gadu pēc tam Latvija tika atgūst savu neatkarību, un es ļoti labi atceros tādā laikā par LSU runājot. Es sapratu, ka LSU bija lokāli monodisciplināri medicīnas institūts. Un ja es domāju par to ceļu, ko Rīgas Radiņa universitāte ir pagājusi un ko ir sasniegusi, ka skatās, ka tagad ir viena no vadošajām Latvijas universitātēm ar vairākām fakultātēm, ar milz pieaugušo studentu skaitu, starp kuriem ir rekord ārzemnieku studentu daļa. Es to atrodu apbrīnojam. Un tam klāt tas progress zinātniskā līmenī un virziens uz zinātnisko ekscelenci ir ar apbrīnojums. Un man liekas, ka tas bija iespējams tikai pateicoties universitātes radojošā personībā, bet tāpēc, ka LSU varēja pielietot moderno un attīstīt moderno tehnoloģiju mācības sfērā viņu pielietot, plus, ka viņi varēja ļoti augstā līmenī sadarboties ar citām Latvijas universitātēm un ārzemes universitātēm. Es atļaušos maz salīdzinājumi ar Gulbu laboratoriju. Tad laikā, tā kā mēs dibinājām Gulbu laboratoriju, mēs sākām viņu 5 darbinieki. Jā, ļoti laimīgi. Tagad mums ir pārpār 260 skudrības, kas strādā un centri visā Latvijā. Bet starp tām skudriņām absolūti visi laboratorijas dakteri ir mācījušies Rīgas Radiņa universitāte. Un visu var saprast, ka ja tagad es dibināju EGULB fondu, viena no pirmā domā un mērķiem bija atbalstīt Rīgas Radiņa universitāte studentus. Un tas mērķis šī gadījumā mēs izvēlējāmies es nesaku, ka tas nav vajadzīgs tieši otrā, bet mēs izvēlējāmies atbilst vairāk, atbalstīt vairāk tādā sociālā stipendija veidā, atbalstīt to students, kas sastop ikdien problēmas, lai sekt savus ikdien vajadzības, lai transportu, vai pat pārti, vai iegādāties vajadzīgo materiālu tiek studijām. Un pirmo gadu, kad tos sociālos stipendiju mēs uzsākām, bija 35 studenti. Un tur man ir 2 labi ziņas. Pirmā bija, kad mēs konstatējām, kad tā stipendija reāli darbojās, tāpēc, ka, ja salīdzinu to studentu, 35 studentu rezultātus,
viņi bija labāki tajā semestrī, kad viņi saņēma to atbalstu, nekā iepriekšējo semestri, kad viņi vēl nebija saņēmuši. Līdz ar to mēs esam pieņēmušies turpināt to atbalstu un šogad sadarbībā ar Rīgas Tradiņu universitāti fondu, bez kā vispār Rīga nekas nenotiks, jo viņi tomēr saimnieko visu to atbalstu izdarīšanu un konkrētu saimnieko. Mēs tagad atbalstam 63 studentus un esam ļoti laimīgi par to un noteikti turpināsim to nākotnē. Līdz ar to gribētu vēlreiz mums pateikties visiem par jūs prātbūtni un par Rīgas Tradiņu universitātu viesmīgi. Šajā sakarā vēlamies uzsvērt
ko dibināja RSU absolventu asociācija. Tās nodrošināja katru gadu atbalstu 4 medicīnas veselības aprūpes pamatstudiju studentiem un vienreizēju stipendiju RSU docētājiem par ieguldījumiem zinātnē un akadēmiskajā pētniecībā. Stipendija šogad laikā ir ļāvusi daudziem topošiem ārstiem un viņu docētājiem realizēt savu karjeru un papildināt daudzus savas izaugsmes sapņus. Turpinot atbalstīt medicīnas izglītības attīstību jau 2017. Gadā, SIA veselības centrs 4 veica dāvinājumu Rīgas Stradiņu universitātē. RSU medicīnas izglītības tehnoloģija centrā studentiem šodien ir pieejami moderni ultrasonogrāfijas, endoskopijas aparāti, ārsta ikdienā nepieciešamo zināšanu un prasmu būtiskai papildināšanai. Neapšaubām, esot savas nozares līderim, laika gaitā veselības centrs 4 ir kļuvis arī par daudzu RSU studentu prakšu, un tālāk jau absolventu darba vietu. Būtu vināms vēl kāds būtisks fakts. Māra Revalda atbalsts RSU attīstībā bija īpaši neatsverams. Piedaloties veselības aprūpes virziena pilotu akreditācijā, kurā RSU guva izcilu startautisku vērtējumu 30 veselības aprūpes studiju programmā. Pirms nepilna gada akreditācijas procesā Māris Revalds kā valdes priekšsēdētājs pārstāvēja Veselības aprūpes un darba devēja asociāciju un sniedza rekomendācijas RSU programmu tālākai pilnveidei un mūsu izaugsmē. Tāpat Māris Revalds vairākus gadus darbojies kā RSU padomnieku konventa loceklis nesautīgi sniedzot atbalstu un padomu universitātes turpmākās attīstības jautājumus. Revalda kungs ar savu ieguldījumu RSU studentu un visas universitātes un medicīnas jomas kopumā atbalstā ir bijis un turpmāk būs izcils paraugs RSU studējošiem un absolventiem, kā arī ikvienam savu izvēlētā dzīves ceļa aktīvām veidotājām. Māris Revalds ir īsts goda vīrs, ar kuru mēs Rīgas Stradiņu universitāti lepojamies. Ar savu darbu Māris Revalds ir apliecinājis godu, ko simbolizē Rīgas Stradiņu universitātes goda doktora un savu piešķiršanu. Paldies! Zāle vēl redzēja dažus
tas nav tāds pirmā svaiguma produkts. Godīgi sakot, arī medicīna ir mūsu ģimenes lieta, jo arī man māte, Elga Rēvalds, vēl laiku beigus, Rīgas medicīna cimskura. Un arī man meita Zana Rēvalda ir beigus, Rīgas studenta universitātes. Tā kā tā ir mūsu ģimenes tradīcija, un redzot arī šajā akadētājas procesā, redzot, par ko ir izveidojusies šī augstskola, neskaidrs status ārvalstnieku acīs, sevi senāt gadot, ar savu Rīgas medicīnas institūtu. Tad šobrīd es varu teikt, ka tā ir moderna, dinamiska augstskola, kas ir ļoti pārvaldīta, kurā tiešām ir izcila pasniedzēja un zinātnieku studenti. Tā ir augstskola, kurai ir nākotne. Tā ir augstskola, kur gan izskatās nekad nebūtu gatava līdzīgi kā rīt, Un viņi vienmēr būs procesā, tas būtu labi, tas ir vērsts uz nākotnes attīstību. Tā ir augstskola, arī, kā piemēram, Gulbkungs, tā ir augstskola, kas Latvijā ir rekordīgs tālāk studentu iesaistīšanā. Tas ir izcils sasniegums. Un tā ir ļoti augsta atzinības zīme. Līdz ar to, šeit visiem vēl būs daudz ko darīt. Un katram es domāju, ka šai mūsu kopīgā darba, Sienā vienmēr būs kāds ķīļos, ko iemūrīt. Tā skaitā arī man, man svarītā iestādē un arī citiem kolēģiem. Mūsu ieguldījums ir bijis, manuprāt, varētu būt arī vēl lielāks un uzvākošo tālāk, kas izskatās labi, cerams, manuprāt, visi jūti jau pienākumu nāstot uz saviem pleciem tālāk. Uzliek pienākumus, mēs solos savu iespēju robežās būt vienmēr sadarbīgs ar augstskolu visās ietrīmās jomās, gan nodrošināt mācību procesu iespējas, gan darba vietas, gan atbalstot augstskolu materiālu vai citā intelektuālā veidā. Tā kā šobrīd es gribētu pārējais pateikties par lielu godu, par to, ka esmu viens no retajiem, mums ir arā agri sasniedzis jau šo iespēju stāvēt jūsu priekšā. Un tāpēc es gribētu nobeigt savu runu ar vārdiem, kurus diezgan bieži nāks citēt. Gods kalpot Latvijai, man ir gods kalpot savu universitātē. Paldies! Šie, un to saņēmēji, laureāti,
skaidri pagriezušies pret nozari un apzinājuši to lielo naudas trūkumu, kas tur ir bijis. Un nākamajam gadam tā aina iezīmējas būtiski cerīgāk. Tagad, protams, mums ir jāiztur pārbaudījums, kas nāk ar naudu. Īpaši, kad šis finansējums ir bijis mazs, būt racionāliem, logiskiem un investēt nozirē svarīgākajās vietās. Un tā pirmā noteikti ir cilvēki, ārsti, māsas, kas strādā šajā nozirē. Lai es ka līdzīgi arī strādīt universitātei, nākamais gads ir saistīts ar pārmaiņām. Jo ir ļoti daudz labi darbi darīti, mainoties cilvēkiem, droši vien vainas arī kaut kādas lietas pašā universitātē. Tas vēlējums ir spēt saglabāt to attīstību, spēt saglabāt to augsto kvalitātes lapiņu, neapstāties. Un vēl es novēlu katram. Mēs daudzi te esam ne tikai uzticīgi Latvijai, ne tikai uzticīgi savai augstskolai, jo šī ir mana augstskola, bet uzticīgi medicīnai. Medicīnai savam pacientam, kuram mūsu redzējumu ļoti ļoti vajag, ar mūsu godprātu, ar mūsu zināšanām. Pašās beigās, ņemot vairāk, ka tuvojas arī jaunais gads, rūpēties arī par sevi. Atcerēties, ka tikai tad, ja mēs katrs kā individu būsim veseli, laimīgi, apmierināti, mēs spēsim tādus darīt arī pārējos cilvēkus sev apkārt. Tā kā paldies jums visiem un lai mums visiem izdodas. Paldies! Stipendijas.
šīs stipendijas nav milzīgas, bet viņas atbalsta mūsu studentus, kuriem varbūt arī šie 100 vai vairāk vati ir ļoti nozīmīgi, lai veiksmīgi studenti labūtu mediķu profesiju Rīgas universitātē. Paldies jums! Otrs kolēģis, kā jau teica, Revalda kungs ir mūsu absolvents, ir izveidojis lielāko un, manuprāt, veiksmīgāko privātos medicīnas sabiedrību, kurā daudz slimnieku saņem palīdzību, ļoti kvalitīvu palīdzību, kur, nu, diemžēl jāsaka, arī strādā vienu no kvalificētākiem mūsu valsts ārstiem. Un arī Revalda kā mūsu absolventam, kā viņš pats teica, ir vēlme dalīties. Un dalīties ar saviem līdzekļiem, ziedot tos universitātē, ziedot tos studentiem, ziedot tos dāvinātiem. Es domāju, ka tā ir ļoti cēla rīcība, no kuras mēs varam visi mācīties. Un šodien Ziemassvētku brīvšu vakarā, tad, protams, uzteikt un būt ļoti pateicīgi, ka šādi cilvēki mums sabiedrībā ir. Ko var dot universitāti? Universitāti var dot, protams, atvērt durvis un teikt nāciet, un kā paldies dot šo godu doktoru nosaukumu. Tas, protams, ir ļoti prestižs, jo piešķirot godu doktora nosaukumu universitāti pasakas, un pasaka, jūs esat mūsējie, jūs esat ļoti daudz mums ko darījuši. Tiešām paldies, kungi, kā jūs tāpat esat, paldies, mēs esam lepni, ka jūs esat pievienojušies mūsu universitātes godu doktora rindās. Pēc dažām nedēļām būs Ziemassvētku jaunais gads. Izmantojot iespēju, es gribu sveikt kolektīvu Ziemassvētkos, lai tie ir gaiši, lai tie ir tiešām mīļi svētki. Bet bieži vien Ziemassvētku pārvēršām tādā komerciālā balītē, kurā visgāja dāvanas un svētkus. Bet es atceros savus Ziemassvētkus. Bērnībā, ka mamma cepa piparkūks, es gāju aptiek pēc sīrupa, kur vajadzēja pieaugt lāstēs, lai izveidot piparkūks. Eglīte bija vienmēr mājā, kaut gan loga gaisa. Droši vien, kā lielākā daļa manu vecu un vecāku kolēģi to atceras diezgan piecīgi. Šodien mēs varam to darīt daudz vairāk, plašāk, mēs lielāku rocību visi. Es domāju, ka sirsnības un ģimeniskuma ziņā šie mani bērnības Ziemassvētki man ir daudzreiz tuvāk, siltāk, mīļāk, daudz gaidītāk. Un es gribu vēlēt to, lai arī šīs dienas komercializācijas un visā šajā jau no novembra sākuma sākošos eglīšu mirdzuma apstākļos mēs saglabātu šo siltu un gaišu, jo beigās nu, vienīties āvums. Tātad saugrieži, otriem tie ir, protams, Jēzus dzimšana. Un pēdējais, ko es gribu šodien izmantojot, varbūt pēdējo iespēju, jo šodien pēdējo iespēju atrodoties šādā tērpā un jūsu priekšā, kā rektors, pateikt jums paldies, gan atbalstītājiem, gan citādi domājušiem par to, kā 10 gadus jūs bijāt līdzās, ka jūs palīdzējāt veikt diezgan liels darbus, komandai, ciešākiem domviedriem, līdzstrādniekiem, kur ikdienā veica visu šos te darbus. Un ja šodien godu doktoru, citi saka, ka Tradiņu universitāte ir laba, attīstoša, ir kaut kāds progress, tad, protams, tas ir visu jūsu un mūsu kopējs nopelns. Vēlreiz visiem liels paldies par atbalstu. Šie 10 gadi bija ļoti interesanti. Es daudz ko mācījos, manā mūžā ļoti nozīmīgi. Es ceru, ka arī turpmāk mēs strādāsim un attīstīsim universitāti kopā. Gribu nobeigt ar cepļu vārdiem. Rīgas Tradiņu universitāte bija liela un varena. Ir liela un varena un būs liela un varena. Lai dzīvo Rīgas Tradiņu universitāte. Un ar to
Tāpēc aicinu goda doktors, universitātes vadību, ieņemt zālē, vietas pirms koncerta.
skaties, ja? Nu, ko lai tam ir? Jā. Es nezinu, vai viņš man nāks tagad, bet tas nekas, ja viņi grib kaut ko runāt, vēl kaut kādas domas, idejas, vai tas nekas. Nu, mēs tad runāt. Man liek tā, ka nu viņš ignorē. Mēs visi. Paldies. Paldies. Tā ir mūsu taisība, lai nu kāpēc bija.
Evita, tev vajag fotogrāfu? Ātri stājās, viņam daudz laika ir vēl. Thank you.